Pie jaunām telpām šodien tikuši ugunsdzēsēji un policisti Priekulē un Iecavā. Katastrofu pārvaldīšanas centros beidzot var apsēsties pie normāla galda, izšāvēt drēbes, arī mašīnām beidzot ir kvalitatīvas garāžas. Latvijā šovasar atklās vēl 6 pēc šāda projekta būvētus centrus un plašāk stāsta Argots Pakalns no TV Kurzeme. Dienvidu Kurzemes novada Priekulē šodien svētki. Atklāts moderns katastrofu pārvaldīšanas centrs. Vislielākais prieks par jaunajām telpām ir vietējiem ugunsdzēsējiem, jo šis depo salīdzinājumā ar veco ir kā diena pret nakti. Šeit katrai telpai savu funkciju vairs nebūs. Tā kā vecā postenī mums ir telpa, kur mēs gan, kas mums ir gan kā klase, gan kā atpūtas telpa, gan ar reizēm arī ēdām telpa. Šī gan dežūra telpa, gan atpūtas telpa, respektīvi šeit ir paredzēts vēl projektors, kurā mēs varam demonstrēt dažādas mācības, analizēt dažādas situācijas. Telpu izkārtojums centrā, kura celtniecība izmaksāja 1,484,000 eiro bez PVN, ir tiešām pārdomāts un pielāgots ugunsvīru vajadzībām. Tai skaitā šeit ir 2 guļamtelpas, svaru zāli, 2 ģērbtuves, ikdienas apģērbam, kā arī spectērpiem. Atsevišķi ierīkota to žāvētava, tāpat ir arī noliktava telpas inventāram. Ir prieks par plašajām garažām. Beidzot, kad varēsim izvietot šo te jaunmodīgos autocisternas, ne tikai vienu, bet 2 arī rezervas cisternu, prieks par šo mazgāšanas boksu. Tagad mums būs iespēja savus autocisternas ziemā, mums nebūs viņas jāmazgā vairs laukā, salnā. Tagad mēs to darīsim siltumā un zem jumta. Vecajā depo, kurā sadzīves un darba apstākļi ir ļoti zemā līmenī, vienu no autocisternām ne tikai mazgāšanas laikā, bet pastāvīgi nācies turēt zem klējas debes, jo garāžā ar to iebraukt nav iespējams zemo vārtu dēļ. Tie izbūvēti tikai tik augsti, lai kalpotu veco savu laiku jau nokalpojušo zilmarkas autocisternu vajadzībām. Un šādi morāli un fiziski novecojuši depo ir arī citviet Latvijā. Mums ir Alsunka, ko mēs remontēsim uzreiz. Kurzemes pusē Piltene atkal ir ļoti sliktā stāvoklī. To es varu uzreiz pateikt. No ļoti sliktā stāvoklī tā struktūra. Bet atkal no riska novērtēšana viedokļa mēs redzam, ka Piltene mums būtu jāpārvieto uz Ugāli. Un atkal tur mums tad atkal jāatrod piemērotas telpas. Pa Kurzemi runājot, jāsaka, ka nu, mums Talsos ir jautājums jārisina, jāteiksim, ar policijas telpām. Un arī tur ir katastrofu pārvaldības centrs, lielais paredzēts, kur būs pamatā policijas tā kā kolēģi un arī dzem būs no Bugda kolēģi. Gan policijai, gan ugunsdzēsības dienestam trūkst darbinieku, taču ar štata nokomplektēšanu tik labi nesokas. Runājot par katastrofu pārvaldīšanas centriem, šobrīd uzcelti 8, vēl 8 būvniecība noslēgusies vai noslēgsies šovasar. Līdz 2027. Gadam no jauna uzcelt vai kapitāli izremontēt paredzēts 32 no kopumā 90 VUGD struktūru vienībām, kurās jaunas darba telpas būs arī kolēģiem no valsts policijas. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.